cik pašvaldībām jūs šobrīd saskatāt, ka varētu būt patiešām reālas problēmas sastādīt budžetus šoruden? Man jāsaka, ka nekas nav mainījies faktiski no pavasara. Man liekas, šajā pašā studijā mēs runājam, ka pašvaldību iespējas pēdējo gadu laikā ir samazinājušās. Ja valsts pamatbudžetā nodokļu pieaugums ir bijis 67%, tad pašvaldību pusē 62%, pašvaldībām ir 27%, nu, nav vienāda attieksme. Ja mēs skatāmies uz šo pēdējo gadu, iedzīvotāju ienākumu nodokļu ieņēmumi ir ar pārpildu 100 miljonu pašvaldībām, valstī PVNs nepildās. Vienlaicīgi pēdējo divu gadu laikā mēs arī pavasarī veicām aptauju, pēdējo divu gadu laikā 40-39% pašvaldību nepietiek pieaugums, tā skaitā, ja mēs skatītos uz nākošo gadu, lai nosektu valsts funkcijas, kas ir uzliktas pašvaldībām kā papildus pienākums. Ar visiem tiem 220 Protams. Miljoniem, kas Protams. Nāk klāt tik un tā pietrūkst. Protams. Un cik tad ir tās pašvaldības, kurām jūs šobrīd redzat, ka varētu būt nu, tiešām nespējas nodrošināt pamatu? Nu, mēs redzam, kāds ir pieaugums. Sākumā bija 5 austrumu pierobežas. Pagājušajā gadā jau tās ir 19 pašvaldības, kuru papildus finansējums bijis. Un to, ko saka arī starptautiski eksperti, kad ir jābūt pirmkārt stabilam finansējumam un valsts līdzdalībai pašvaldību finanšu izlīdzināšanā, kas arī pēdējo gadu laikā vienkārši nav mainījusies. Jautājums, ko nozīmē pamatfunkcijas? Un jāatzīst, ka šī gada budžets nekad nav bijis pirms to 9. Gada krīzes, protams, bija, ja, bet nav bijis tik cieši, kā bija šī gada budžets, un faktiski visas rezerves, visi uzkrājumi ir iztērēti. Tie ir, nu, esam atteikušies no nu, viselementārākajām vajadzībām, ir vajadzīgi remonti, skolās, ceļi tā tālāk, ir no daudzas, kā esam atteikušies, un nākošajā gadā ir jāsāk realizēt lielie Eiropas projekti. Kur attiecīgi valsts arī gaida, ka tos pašvaldības realizēs, būvēs ceļus un tā tālāk, ja, kur atpakaļ valstī ieplūdīs nodokļi, visiem šiem projektiem vajag līdzfinansējumu. Tad jautājums arī, ko uzsver, ka pašvaldības ir uzkrājuši naudu kādu, ja, bet līdzfinansējumu tā nauda ir jāuzkrāja. Ja. Tā nav nauda, kur var iztērēt algās vai kā savādāk. Tātad pamatfunkcijas ir ļoti, ļoti nu, tādas plašas. Ja. Un šogad mēs patiešām redzējām krīzes situācijas, kad nāca papildu finansējums, un šobrīd ir arī nu, tas, ko arī uzsver finanšu ministrijā, ir šie pirmajos gadu 8. Mēnešos 100 miljonu pārpilda nodokļiem. Un šodien Saeimas pašvaldību komisija, viņiem bija izbraukums sēde Kurzemē, un viņi pēc tam ir nākuši klajā ar tādu aicinājumu nemainīt iedzīvotāju ienākumu nodokļu sadales principus pat pārpildas gadījumā. Vai nu, šāds aicinājums tas ir vienkārši preventīvs, vai ir kaut kādas pazīmes, ka šādi nodomi ir? Tas ir būtiski, jo rītdien mums ir sarunas ar Finanšu ministriju, un tur šis viedoklis Finanšu ministrijas bija rakstīts, ka ja gadījumā ir pārpildi, tad tas nonāk valsts budžetā. Nākamajā tas vēl gada. Nozīmē samazināt. Šā gada kaut vai pārpildi pašvaldībām, kā mēs redzējām, Smiltene, Talis, tā skaitā, piemēram, pozīcija nekustamā īpašuma pārdošana, viņam pildās apmēram 15%. Tātad viņi, lai kompensētu šā gada budžetu, ir spiest jau ielikt kaut vai šos papildus naudu klāt. Kaut vai, nezinu, īpašums arī pārdot, cik ir saprātīgi, bet tā ir spiestā kārtā. Bet tātad tas, ko jūs sakāt, ir nopietnas indikācijas, ka šāds plāns nākamajam gadam ir? Nu, jā, es ļoti ceru, ka nebūs. Un vēl, ja Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldību komisijas deputāti arī šādu signālu ir devuši, es domāju, ka nu, nepieļaus pirmkārt jau rītdien Finanšu ministriju to un tālāk arī ministru kabinets. Un tas nozīmē, faktiski, ka šī proporcija starp ienākumu nodokli nebūtu 75-25, bet būtu vēl lielākā. Ja? Ja mēs virzamies, tomēr pašvaldības gribam pakāpeniski atgriezties pie proporcijas 20-80, tad šādā gadījumā mēs jau aizējam uz 70-30. Jā. Jā, nu šī diskusija jau ir gan ilga par atgriešanos šajā sākotnējā apmērā, un otra ir tāpat par pārmaiņām, fundamentālām pārmaiņām pašvaldību izlīdzināšanas fondā, tostarp par lielāku arī valsts līdzdalību, bet arī ar par to principu pārveidi. Un reģionālās attīstības ministri ir atzinus, nākamā gada budžetā vienkārši nav naudas kaut kam tādam, un šobrīd tas ir atlikts uz nenoteiktu laiku. Rīgai noteikti par to sāp sirds, ļoti iespējams vēl arī pierobežas pašvaldībām pie Rīgai arī par to sāp sirds. Nu, šī informācija aprēķina mainās ar
ar stundām, pat ne ar dienām. Arī mums jārunā par budžetu, tad pēdējie varianti tika atsūtīti vakar vakarā un izanalizēt situāciju nav iespējams. Ja? Un arī katru jauno modeli, kāds ietekmēt, tur vajag nu, speciālistiem piestrādāt, lai to analizētu un tā tālāk. Bet šobrīd tik daudz dažādu varianti ir, ka... Šis jau tomēr bija sagatavots Finanšu ministrijas pavasarī palika, nav vairs īstais, skaidrs, ka nebūs. Nu. Viena ļoti pozitīva iezīme, atvainojos, ir tā, ka ienākuma nekustamā īpašuma nodoklis palika pašvaldības rīcībā. Tas ir ļoti pozitīvi, jo iedzīvotāji to uztver kā infrastruktūras nodokli, un tas ir tāds tiešām ļoti pozitīvs lēmums. Jums ir priekšā tātad šī vienošanās domstarpība protokols ar valdību, nu, kas tajā tiks ierakstīts? Kā to situāciju kopumā šobrīd redz pašvaldības savienība? Valsts līdzdalībai pašvaldību finanšu izlīdzināšanā beidzot ir jābūt lielākai, lai nodrošinātu, faktiski kompensētu tos uzdevumus, ko valsts pat ir iepriekšējā gada laikā uzlikusi. Mēs kādreiz pirms 3 gadiem mēs runājam, cik būtiski ir aizņemšanās. Šobrīd iespējas ir izsmeltas pašvaldībām virknei, saistība apjoms ir tuvu pie maksimālās robežas. Tātad aizņemties vairs nav iespējams. Nekustamie īpašumi tiek pārdoti. Un tas valdība teiks, ka naudas nav, un tā tas arī tajā protokolā paliks. Cietīs no tā iedzīvotāji. Un šī gadījumā ne tikai iedzīvotāji, kas ir teritorijās, tie ir arī uzņēmēji, jo varbūt nebūs vietām iespējas atbalstīt arī šo procesu. Un es domāju, ka arī ekonomikā nu, tas nebūtu labs signāls, ja pašvaldības nevarētu nodrošināt tos pienākumus visā Latvijā.